iegriezās. Kas te stāv, re, kur tas pagrieziens ir. Te būs te vēl viens pagrieziens. Te es skatos, ka viņš baigi noiet lejā. Te vēl ir tas augstums. Es neesmu zīmējumu redzējis. Rekur iet uz leju. Mazāks. Tā te arī viņš beidzās. Jāpaskatās 3D skats. Jā, viņš tur iegriežās un uzreizām te aizgriežās uz turieni un te slīp maliņa un viss. Tā tūņi jau būšu pabeidzis. Tā izskatās tas grāvs. Bedra. Nezinu, varēs redzēt kaut ko, man te liekas, ka ne. Ko es te stāstīju? Kaut ko viņš tur uzkārās tā kā, bet nu, jā, drīz būs viss, te ir līkums un tur maliņā uztais praktiski, šeienei. Tad parādīšu, kā tas izstāsta. Vēl augšā jāskārta pareizi. Otrs līkums jau. Kā redzat, ka iegriežās tā siena, te būs. Griežās atkal uz turieni. Šis taisa no sāna jau no priekšas baigi grūti saprast no priekšas. Līkumu notrāpīt tam kausam tieši, kur ir vidus. Sāni iego.
laukas ekskavators izraka visus akmeņus lielos. Bija caur te kaut metrs laikam izstās, jā, metrī vecā betona pilna ar smiltīm pieskalot. Līkums diezgan strauši tāds uzreiz, hups. Bijis, ka pabeigšu te veidot, tad jau tad parādīšu, kā te būs. Man vēl augšu jāteic. Augšs būs interesants skats. Lūk, brīnumdarbs. Bišķi vēl jāpieveido būs. Ko vēl te pieslīpēšu no augšas. Tā rek jau formiņu var redzēt. Baigā būve. Tā kā projektā tā, sataisīs šito. Šis posms būs gatavs, no apakšā jāstais. Nu, lūk. Gandrīz jau gatavs. Nomainīju fonu, baigi saules spīd, vismaz var redzēt to kausu melnu. Vispār neko nevarēja redzēt, kad bija melns aizmuguras fons. Kaut kur rādīja, kad ir mums iespēja planšetē pamainīt fons. Rekur. Krāsas kādu gribu var izvēlēties. Var redzēt vispār kaut ko. Krāsiņas pēc sirds izvēles, kāds garstāvoklis tāda var uzlikt. Visāds mums ir. Šitā te. Jā, pēc apstākļiem var pielāgot. Nav slikta opcija, uzlikt kaut ko gaišāku. Ekskavators arī ir tumšs. Un. Ekvim melnais. Ekvis tumšs. Neko nevar redzēt. Saules brillēm arī vēl sliktāk redzamība ir. Nu, tā pavisam labāk.
vieglāk strādāt. Labi, ka tāda opcija ir vispār. Puģīts, reka. Forši. Izklāstos tekstilus, akmeņus, celikstivēs, cits skats būs. Reku no šejienes var redzēt, kā iet taisni tas projekts. Iet uz to mežiņu, bet tur kaut kur esot. Tur tas dānots, šitais valns arī paliek mazāks. Mazāks paliek un bišķiņ iegriežams laikam arī. Līdz mežam iet taisni, pēc tam laikam ir lauziens. Tā sakārtoju te. Lai pastīties, kā izskatās, jo droši vien, ka vairs te neatgriezīšos. Es dzīvošos tur pa leju un turpināšu taisīt tur tālāk. Tā. Paliek skumīgi, var pastīties jūriņā un pasapņot. Foršs skats. Kāds vēl ilgi nebūs. Ja es tev atgriezīšos, kad tad jau būs foršs. Kaut kas te jau ir būvēts, jā, reku. Arī viss krasts ar akmeņiem ir. Reku šitā te. Vežģos akmeņi ietīki. Sainīši tādi. Kas te ir darīts? Sākšu veidot šito maliņu, kas to palika uz turienei. Un tad turpināšu šodien tur veidot. Tad arī viss šodien tad dienu, tad darbojos, tad te klās tekstilu un ar akmeņiem te ņemsies. Tad jau tālāk. Laiks rādīs, kā te būs. Asāks.
Nu viss, beidzās mocības. To malu. To rādījus tā. Jau viss sakrīt forši. Tā, gatavs. Braukšu taisīt tur tālāk. Krek uzbrauc te. Augstē liekas, ka standītis paliek mazāks, bet tā izskatās, ja tas smilts ir vairāk. Taču tā noraks nost būs tikpat dziļi. Bēdis. Šajienas forši izskatās tur. Pats ekskavators te ņem nost to lieko zem smilti. Reku šitās te augstums. Tā izskatās, ka baigi zem, bet te baigais kalns smiltis, ka redz to, tad savaidīsies smūk kopā. Tā norakšu šito, uztaisīšu to augšu tagad. Izdraku ceļu līdz šitai vietai. Tāda augstuma ir plus mīnus. Tur jau pie tā mežiņa paliks jau mazās. Jā, tā bedra ir jārok būs dziļumā. Jau sanāks tāpatās. Jānorok nost. Es sapratu, kad ieliks tos akmeņus visus. Šitais kā aizsargu valns, tad tā visas smilts, kas ir bērsies pār tiem akmeņiem. Tā, tas process laikam ir paredzēts. Tā, sākšu veidot šo augšu. Paskatīšos, kā man būs labāk no augšu. Šo malu iesākt veidot. Taisīt no lejas un pēc tam uzbraukt augšā uztaisīt. Tagad neērtā puse sanāk. Šitā. No otras puses vieglāk. Šitas puses vieglāk taisīt. Jāizbauda skatiņš vēl šodien. Karsts ir. Vējš maz ir jau 27,7 grādi jau ir. Pēc droši vien ventilātoru var dzirdēt, ka pūš. Kondicionēri diezgan daudz. Diezgan spēcīgi tā. Baigi karsts. Mežā ir koki, tad kaut kādā ceļa posmā sanāk, vai nē. Nav neviena.
mazliet taisnāk sanāk, tad bišķi nevienāk, tāpēc, ka šeit sanāk šādi novilkt sāni. Tad bija katrs vilciens uz leju. Jā, pēc tam es braukšu lejā un vilkšu to no lejas. Gan ātri iet uz priekšu šādā veidā. Pēc kā vieglāk to augšu. Tas ilgākais jau gāja uztrāpīt to augšu punktu, īstais punkts augšā. Jau novilkt zemāk to malu bija diezgan ātri. Braukšu lejā, rakt tur. Lielais brālis aplīs. Mazliet remontiņš un tad, kamēr viņš te remontēsies, es tur darbošos. Ja nav jēgas aizskriet, ja te nav gatavs, tas uztaisīšu tur labāk gatavu posmu. Tā, braukšu lejā, darboties tur. Nobrauc lejā. Domāju, pamēģināšu šitā te. Raktegmontas slīpuma sensors. No 7 vats ir sataisīts. Kāda slīpuma kausam. Šitā jau zolīda arī diezgan forši. Stāvi pretī. Kad stāvi pretī kausam, tad to slīpumu rāda precīzi. Ja tu jau esi šiten te nostāk jau, tad, kad es biju augšā, tad viņš nerāda. Viņš to kausu aizgriež kaut kā stūbi projām un nerādos tik precīzi. Viņš to ņemās. Forši. Domāju, ka šitā te, šito malu pamēģināšu pataisīt. Paveidot. Ārsteigumi šādi. Kādam vajag riebas, lūdzu piesakās. Visas beigtas. Kāds kaut kur liek. Šitā te brīnum, re, kur ir. Atprakt kādreiz. Labi, to es norakšu no malas. Tagad arī es te varu nostāties, tad jau man tur bija bēdre jau izrakt. Tagad man te nav bēdre, man te līdzi, tur varu pabraukt. Tāda, kad nevajag tālu traukt, ka veidoši tāds sienas, tāds smalkās darbs. Pabrauc mazlietiņ, kaut vai pusmetriņu uz priekšu un vieglāk ir strādāt. Tev ir kaus tuvāk pēc iespējas, nevis kaut kur aizlikt, reku tur projām un tad tēmēt un iesākt to garo vilcienu. Labāk šitā te. Tev ir šitā attālumā puse no iespējama attāluma un tad mierīgi brauc un tad jau
pielāgojies un tad tev viss foršāk sanāk. Tā ir vieglāk. Grāvi rakšana tāpatās, tur bija stāstīt kaut kur, nevajag aizbraukt maksimāli tālu un tad mēģināt kaut ko rakt. Ja kaut kur te kļūdies, atkal var izlabot, paliec tālāk kausu un izlabo savu vietu. Ja tu esi maksimāli atkārtojies, tad atkal jābrauc ir atpakaļ, jālabo. Tā. Tālūk, sieniņi gatavi, rakšu to tagad bedrā ārā. Viss izskatās vienkārši to 3D ņemt tik un rot, bet nav tik viegli, kā izskatās ekrānā. Višķi tā sistēma arī jāsaprot ir un jāmāk arī pirmkārt rakt. Tā ir sistēma, ja tev tikai 3D sistēma, nekas nenotiksies. Ja vēl kaut kāds aktīvu kontrols ir asistents, tad jā, tu vari visu. Kaut kad arī ir jārok bez, jāteic šitādi slīpumi, bez sistēmas. Ja tu iepriekš neesi to darījis, tad baigi grūti ir saprast vispār, kā notiek. Uztaisīt jau var, tikai tas process viss ilgāk iet. Tā kā tā. O, forši viss veidojās. Jās kolēģis. Šī objekta kolēģis sataisīs ekskavātoru, viņš tālāk vēl tiks šodien. Mēģināšu nostāšos te, vai es varu šito malu uzreiz veidot. To malu paņemt.
šito malu. Gatavs posms. Nav tā, ka es noroku tur tikai un šeit paliek šitā mala neizrakt. Gatavs posms, jo es šodien dodos projām, tad būs viņiem gatavs viss darboties. Tā nekā interesants nebūs, tad parādīšu, kā izskatīsies pēc tam. Tālūk izskatās šis posms. Jau vakars, tad es dodos projām. Un kā izskatīsies pēc tam, tad jau redzēs. Kaut kā mēģināšu atbraukt, nofilmēt kaut ko, pastīties. Sveiciens visiem. Un lūk, kā šeit izskatās. Vēl nav pabeigts. Baigi interesanti. Reko varēs paskatīties visas kārtas, kuras nevarēja redzēt video. Te, kur ir tekstils, ģeotekstilu klāja virsū, tās malas. Tad bērš čēmbu smalkāk un tad akmeņus lielos. Un tā viņš tur iet šitā un šitā, ek tur var redzēt. Un pēc tam viņu pārklāja visu ar smiltīm. Bērs apakaļ smilts virsū tiem akmeņiem. Uz apakšā jau re, kur ir aizpildīts ar smiltīm. O iespējams, varbūt tik apakš pildās ar smiltīm. Precīzi nevarēšu pateikt, kā tur būs. Jā, baigi interesanti. Vai, ka tur līdz turienei ir izrakts, vai kur ūdens ir.
Vajag lielie akmeņi. Foršs dambīts. Aizsarga valnis. Aizsarga valnis ir domāts, ka tur ir attīrīšanas ierīces, Liepājas pilsētas ebreju piemiņas vieta. Tur tas baltais, ko redzēt, tur arī tas jau ir izveidots, lai aizsargātu. Tā būna saucamā arī aizsarga valnis tāds izveidots, lai aizsargātu šo vietu. Šo vietu no izskalošanas, no erozijas. Aiziešu to stūri, pastīšos, kā tur ir. Vai kur tas līkums, ko raka, ko veidoja. Baigie viļņi šodien. Es, kad strādāju, nebija neviena diena tāda viļņa. O, kas pa akmeni. Nu, baigi smuki, ko lai saka. Vai kur iet tas rādījus, tur jau ir mala jūrē. Jā, un šeit ir tā nogāze te. Tad tur un tur viss piebērts. Nevar tā pateikt, ka tur kaut kas apakšā ir. Tā te atcīnās pie jūras pilsētās ar to jūru. Vai, ka te augšā tam valnim vēl smilts sapildīti ir. Ja es, kad te raku, tad nebija tāds slānis smilts. Te ir sapildīts savas smilts arī. Foršs dambīts. Vai ko redzēt, kā skalojās ūdens, kad ir liela viļņa. Tur jau arī ir būvēts aiztas aizsarga valnis, vai ka viss ar akmeņiem. Vajag īstenībā tuvu tā jūra, mēs jau te braukājam ar ekskavātoriem vēl. Ka jau ūdens līmenis ir pienācis tuvāk. Šeit jūs lieliski varat redzēt, kā atšķiras jūras ūdens līmenis dažādos laika posmos. Nu ko, foršs dambis beigās izveidojās. Bija interesanti šeit pastrādāt. Tāda veida pieredzīt vēl nebija bijusi. Patīkami redzēt iznākumu, kā izskatās. Gan jau vēlāk kaut kad vēl atbraukšu, pastīšos, ka būs viss sataisīts, kā izskatīsies, ka būs novāks tās smilts kaudzes nost. Lai būs interesantāks skats. Te jau kaut kad parādīšu update atkal. Vai ko var redzēt, kā graužās ūdens.
Skats no lejas.